Sveiki! Prieks jūs atkal satikt. Laiks rit savu gaitu. Ja vēl tikko pēc agrējiem pavasara stādīšanas darbiem gaidījām uzziedām pirmos pavasara ziedus, vēlāk jau rotājām mājas ar jāņu zālēm, tad tagad ir īstais laiks, lai sāktu baudīt šīs sezonas pirmās ogas. Šodien jums stāstīšu par īpašām Latvijā sastopamām sauļas augu radiniecēm ar gārtām tumšām ogām. Domāju, ka jūs jau nojaušat, par ko būs runa. Jā, tās ir mellenes, bet nevis vienkārši mellenes, bet gan to attālas māsīcas – krūmmellenes. Tas nedaudz atšķiras no mežos sastopamajām, bet ir tikpat gardas un veselīgas. Atšķirībā no sauļas radiniecēm, krūmmellenes spēj izaugt līdz pat 2 metru augstumam, nu tādējādi kļūstot jau par ievērojumu košumu krūmu mūsu dārzā, kas mūs priecē ne tikai ar ziediem, bet arī ar ogām. Turklāt tās ir daudz lielākas par mežu mellenēm un to sula nekrāso, līdz ar to nav bažu par notraipītām drēbēm un nošmulētajiem bērnu pirksteļiem. Un ziniet, kas ir pats labākais? Pēc krūmmellenes ogām jūs varat iziet dārzā, kad vien vēlties. Nevajadzēs doties karstā vasaras dienā vai vakarā pēc nogurdināšanas darba dienas uz mežu izmisīgi cerot, ka Latvijas ogotāja armija tomēr būs kādu ogu atstājis arī jums. Kaut krūmmellenes ir prasīgs kopšanā, tas noteikti ir pūļu vērtas. Es ticu, ka katram ir pa spēkam šo augu ieaudzēt arī savā dārzā. Īpaši uzmanīgi būtu jāizraugās krūmmelleņu mājvietu. Ieteicams izvēlēties saulainu no vēja pasargāt dārza stūrīti ar skābu augsni. Nepieciešamies gadījumā ielabojiet augsni ar sūnu kūdru vai skujkoku mulču. Mulču pat sevi ir ieteicami ne tikai mitruma līmeņa nodrošināšanai, bet arī augsnes skābumu uzturēšanai. Vislabāk krūmmelleni stādīt vasaras otrā pusē, augustā, un to var darīt līdz pat novembrim, protams, kā arī agrā pavasarī. Ja iegādājaties tādus, vēlams pirkt jau 2-3 gadus vecus cerus, kuriem jau ir kārtīgs sakņu čemurs. Nu, kā šajā gadījumā. Šis ir divgadīgais, bet jūs redzēt jau, cik labi attīstās sakņu sistēma. Mēliņu krūmiņu savukārt jāstāda 1,5 metru attālumā vienu no otra, un zemē katrs stāds jāievieto tā, lai sakņu čemurs paliktu nedaudz virs augsnes. Svarīgi ir arī krūmmelleņu laistīšana. Zem augsnes veidojas sekla izplatusies sakņu sistēma, tādēļ tā ātri izkalst. Ņemot vērā laikapstākļus, tas noteikti būtu regulāri jālaista, un vispiemērotākais būs lietas ūdens, jo tas nesatur kaļķi. Ja auga lapas kļūst dzeltenas, tā jau ir pirmā pazīme, ka kaļķa augsnē ir pārāk daudz. Krūmmellenēm nav nepieciešams liels uzturvielu daudzums, tāpēc pietiek ar vienu mēslošanu pavasarī, izmantojot speciālu skābu augsni mīlošiem augiem paredzētu minerālu mēslojumu. Savukārt vasaras otrā pusē un rudenī mēslošana nav vēlama, jo tas varētu stimulēt dzimumu augšanu, kas nosautu pat nelielā salā, jo vēl nebūtu pagūši pārkoksnēties. Apgriešana ir nemazāk būtisks faktors krūmmelleņu veiksmīgai augšanai un attīstībai. Jāceras gan, ka tās ir lēnaudzīgas, un pirmajos gados tās nav jāapgriež vispārībā. Ja nu vienīgais augs ir stādīts agri pavasarī, tad var izkniept ziedus, lai pietaupītu auga enerģiju sakņu sistēmas attīstībai. Turpmāk ik pēc 4-5 gadiem krūmam ir jādod iespēju atjaunoties, un šos te vecos zarus vajadzētu nogriezt līdz pat zemē. Vedošanu vajadzētu veikt agri pavasarī, vispirms izgriežot sala bojātos zarus, nu šajā gadījumā te jau ir izgriezti, bet pēc tam jau izgriežam sīki sazarotos dzinumus. Un šādus, kā šeit apakšējie dzinumi, uz kuriem arī tās ogas, salīdzinoši redziet, veidojas daudz mazākas, un no viņiem ir mazāka jēga. Galvenais krūmmelleņu vietas ir sēnīšu slimības. Ja pamanāt bojātus krūmu zarus, tie pēc iespējas ātrāk ir jālikvidē, lai pasargātu pārējos augus. No auga iestādīšanas brīža līdz augļiem gan paiet apmēram 6 gadi. Taču, ja mellenes jūsu dārzā jutīsies labi, tad viens krūms var saražot līdz pat 10 kg ogu. Turklāt šī ir ilgtermiņa investīcija dārzā, jo veseli krūmi dzīvo un ražo līdz pat 30 gadiem. Runājot par mellenēm, tā vien sagribējās arī pašam panašķoties. Ogas varētu šeit salasīt. Vēl tik jāizskrien pie omas pēc lauka piena. Tā arī darīšu. Ja arī jūs esat noskatījuši šo brīnišķīgo augu, tad novēlu, lai jums viss izdodas. Un līdz nākamajai reizei!